Kristofers Robins ir šis. Mēs varam sākt. Lai dzīvo Lācis, lai dzīvo sveiks, lai dzīvo Lācis, lai dzīvo sveiks, kas taujas man lietus, lai sniegi snieg, ja vien medus un zēles man brokastīs tiek. Lai dzīvo Lācis, lai dzīvo sveiks, lai dzīvo Lācis, lai dzīvo sveiks, lai būsimies sveļņu putenis prast, ja vien medūdīs ķepu un degunu last. Lai dzīvo Lācis, lai dzīvo sveiks, lai dzīvo Lācis, lai dzīvo sveiks, kad veders pilnums, tad viņš brokastis beidz. Lai dzīvo Lācis, lai dzīvo sveiks. Ko tu te dari? Eju medībās, Kādās medībās? dzenu viņam pēdas. Kam tu dzen pēdas? Jā, to es arī gribētu zināt. Tieši par to es tagad domāju, kam es tās pēdas dzenu. Un kad tu to uzzināsi? Neātrāk kā būšu noķēris. Skat, ko tu te redzi? Tādas ķepu nospiedumus. Vai tik tas nav bublis? Ko? Viss var būt. Reizēm ir un reizēm nav. Ar pēdām nekad neko nevar zināt. Skatamies. Kas tur ir? Kas? Ļoti savādi. Bet izskatās, it kā jau te būtu divi zvēri. Tas šis nezin kas ir pienācis klāt, otram nezin kas. Un tālāk viņi abi divi ir gājuši kopā. Nē, tu man nāc tagad līdzi. Ja, nu, izrādās, ka tur ir plēsīgi zvēri, diviem drošāk, vai ne? Jā. Ejam. Man tāpat līdz svētdienai nav padarīt. Ja tur ir bublis, divi bubļi. Kas ir? Ko? Pēdas! Tiem diviem ir pievienojies trešais. Tie divi būs bubuļi, bet tas trešais būs pēka. Vai otrādi? Divi pēkas un viens bubulis. Un viņiem vēl klāt pienāk. Vēl viens pēka. Vēl viens bubulis. Klausies, es pēkšņi atcerējos, kad es vakar mājās neizdarīju kaut ko, ko nevar atlikt uz citu dienu. Vecā pūk. Lūk, tu taču esi. Tu sākumā apgāji tam krūmam riņķī viens pats, pēc tam kopā ar Sivēnu. No tā jums radās tik daudz pēdas. Pagaidi. Es neko vairs nesaprotu. Tu esi vismīļākais lācis pasaulē. Patiešām. Bet es tā kā esmu lācis ar zāģu skaidām pildīts. Nu, tieši tāpēc es arī. Tā mēs labi vienā. Labi, bet man liekas, ka brokastu laiks ir klāt. Es steidzos brokastī.